Re, viss ēters ir te! Medaļas būs, saka gan jaunieši, gan ģimnāzijas direktors, kurš labi pazīst gandrīz katru olimpieti. Ceremoniju kopā ar viņiem vēroja arī Dāvids Freidenfelds. Olimpisko spēļu atklāšanas ceremonija jau sākusies, kad no treniņa atgriežas kamaniņu braucēji. Treniņa laiks bijis mainīts, lai jaunieši paspētu redzēt, kā Pekinas olimpiskajā stadionā ienes Latvijas karogu. Lai nepalaistu garām ne mirkli, ceremonija tiek skatīta arī telefonos. Nu, zelta vislabāk būtu, bet nu derēs visas. Nu, visas sanākt. Es gaidu to labāko. Prognozes piesardzīgi izsaka arī sporta ģimnāzijas direktors, kurš tevi katru Latvijas olimpieti zina vaigā. Mēs tā rēķinam, ka četriem dzelzīšiem vajadzētu būt. Labi. Divi noteikti būs. Tāds ir manas prognozes. Jā, par krāsām nerunāsim. Liela daļa ir ar pieredzi. Jā. Un otrs, es šausmīgi gribētu, ka tiešām būtu tā veiksme. Jā, jo bez veiksmes neko nevar vinēt. Direktors stāsta, ka šajās spēlēs piedalās 11 murjāniešu, to vidū Elīze Tīruma, kura stadionā ienes karogu, un brāļa Šici. Skolas gaidas katram bijušas citādas. Viens bijis atbildīgāks, cits izklaidīgāks. Vēl kādam matemātika bijis lielais bubulis. Juris un Andris Šici, skarbi viņiem te gāja murjāņos. Viņi ir tik skarbi gāja, un tad viņi brauca pēc sezonas mājā skolā, un tad viņi esot bijuši pie mācību pārziņas, bieži sēdējuši un tā kā apgūši tās lietas, ko viņi bija izlaiduši, kamēr bija braukuši pa sadzensībām. Tikmēr uz projektora ekrāna parādās Latvijas olimpiskā delegācija. Mans favorīts noteikti ir hokejs. Es, protams, ceru arī uz biatlona medaļām. Jo skaties viņus, tu zini, viņi šeit ir mācījušies, viņi ir gājuši tam pašam caur, kam tu, un tad tu domā, ja tu pacentīsies, tad arī tiks uz turienu. Dāvids Frenefelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.